Re! Viss ēters ir te! Vakcinēšanās pret COVID-19 mūsu valstī ir pieejama no pagājušā gada pašām decembra beigām. Kopš tā laika ārsti mediķi uzsver, ka faktiski vakcīna pret COVID-19 ir vienīgais veids, kā mēs varam pārtraukt šo COVID-19 pandēmiju. Un COVID-19 vakcīnas nemaina cilvēku iedzimtību. Tās nav inda, kas izraisa vēzi. Tā par dažādiem mītiem, kas ir izplatījušies sabiedrībā, teica Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš. Savukārt ārsts profesors Anatolijs Danilāns aicina cilvēks nebaidīties no COVID-19 vakcīnas un lūdz cilvēks potēties nevis valdības, bet sevis un savu tuvinieku dēļ. Ar abiem kungiem aprunāties devās mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Ārsts profesors Anatolijs Danilāns cer, ka pēdējā laika notikuma Latvijā ar pandēmijas uzliesmojumu daudziem ļaus izdarīt pareizos secinājumus un pieņemt lēmumu vakcinēties. Tagad sāk mainīties gan. Sākumā vai dieviņi, kā šitie brēca, jā, galvenais pilni televizori visur uzstājās, savācas bara cilvēku, bez maskām, vat dabūjām bez maskām, mēs jau gaidīju, ka nāks. Danilāns aicina cilvēks nebaidīties no COVID-19 vakcīnas. Zinātne ir attīstījusies jau sen, diezgan sen, uz citiem vīrusiem un baktērijām. Vakcīnas ir daudzus cilvēkus izglābušas no nāves. Un tāpēc ātri vien sadzīvo ar citām epidēmijām, kas jau ir bijušas, tikai tāpēc, ka cilvēki masveidā vakcinējās. Jau no bērna kājas vakcinē un masveidā bez bļaustīšanās. Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents ķīmiķis Ivars Kalviņš aicina neticēt dažādiem mītiem, kas šobrīd izplatījušies sabiedrībā saistībā ar vakcīnām. Tie, kas apgalvo, ka vakcīnās ir inde, vielas, kas izsauc vēzi, vai ka vakcīnas izmainīs cilvēku iedzimtību, tie vienkārši melo. Vakcīna nevar izmainīt cilvēku iedzimtību jau tā paša iemesla pēc, ka mūsu tā vakcīna pirmkārt tiek ievadīta muskuli un muskuļu šūnas bērns nedzemdē. Viņš stāsta satraukumam, ka vakcīnas varētu ietekmēt mūsu gēnus, nav pamata. Mūsu organismā visu laiku ir klātesoši vismaz 300 dažādu tipu vīrusi, kas visi ienes savus gēnus mūsu šūnās, bet mūsu genoms tāpēc nav mainījies. Ja mēs runājam par tam Pfizer vai Moderna vakcīnām, tad tas gēns, kas tiek ievadīts, ir viens no 29 koronavīrusa gēniem, un tas ir uzrakstīts valodā, kas nav pieņemama, lai iebūvētu šo ģenētisko informāciju mūsu genomā. Jo šī ir RNS vakcīna, RNS gēns tiek ievadīts un mūsu genoms ir rakstīts DNS formā. Un tas ir tā, kā jūs mēģināt sarunāties ar savu partneri, viens prot ķīniešu, otrs latviešu valodu. Redzēsim, kā šī saruna veiksies. Tikmēr Danilāns lūdz sabiedrību nespēlēties ar savām dzīvībām, iegādājoties viltotus certifikātus. Viņš uzskata, viltojumu tirgotājiem medicīnā nav vietas. Tiem nav vieta medicīna. Lai viņi strādā citur, lai viņi strādā vienalga, kur grib iet, lai iet par profesoriem vai valsts vadītājiem vai kaut ko viņi, bet lai nelien medicīnā. Mediķi tā nedara, mediķi tā nerikojas. Es vēl nesaprotu ideju, nevakcinēšos tāpēc, ka esmu dusmīgs uz valdību. Jūs idiotiskāku teicienu es nevaru saprast. Nu, tu vari dusmoties uz valdību, tu viņu nolamā, bet nolamā ar prieku, ka pašam garastāvoklis, bet mīļies. Pričam tu vakcinēt? Kāda sakara vakcinēšanas? Vakcinējies un lamā valdību. Gan Kalviņš, gan Danilāns lūdz cilvēks vakcinēties sevis, savu tuvnieku un visas sabiedrības dēļ. Uldis Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.